Latvijā ir 658 īpaši aizsargājamās dabas teritorijas, kas kopumā aizņem 13% valsts platības. Tajās gan lieli, gan mazi var smelties pieredzi un gūt piedzīvojumus. Var klīst pa mežiem un brist pa purviem, izjust ziedošu pļavu skurbumu un abrīnot iespaidīgus iežu atsegumus, izzināt dzīvnieku pasauli un brīnīties par dabas daudzveidību. Šo dabas vērtību nozīmīguma dēļ vairāk nekā pusē no Latvijas aizsargājamajām dabas teritorijām piešķirts Eiropas Savienības aizsargājamo teritoriju Natura 2000 status. Iepazīsim tuvāk jaunāko nacionālo parku Latvijā. 2007. gadā dibinātais Rāznas Nacionālais parks ir gluži kā kods, kurā iešifrētas daudzas dabas un kultūras bagātības. Tā ir vieta, kur dabas skaistumā atveldzēt dvēseli, ieklausīties pakalnu un ezeru dziesmās, sajust senatnes elpu, izstaigāt dabas takas un izzināt noslēpumus. Šeit vērojama daudzveidīga un krāšņa mozaīka veida ainava. Pusi Nacionālā parka teritorijas aizņem lapu un skuju koku meži, kuri mijas ar lauksaimniecības zemēm, pļavām, ganībām un ezeriem. Tajos sastopama bagātīga augu valsts. Sausos un saules izgaismotos priežu silos atrodamas saulmīļu sugas. Pavasaros uzzied meža silpurenes. Vasarā gozējas mežģīņotās smiltāju neļķe. Lapu koku mežos aug dabiskiem mežiem raksturīgā Eiropas dziedenīte. Mitrākas pļavas un purvainākas vietas nolūkojušas savvaļas orhidejas, dzegušpirkstītes un lēzeļa lipare. Sausie priežu sili ir mājvieta radībai, ko tautā mēdz aplami saukt par kaparčūsku. Taču tā nav čūska. Šis nospodrināta vara krāsas rāpulis ir bezkāju ķirzaka glodene, cilvēkam pilnīgi nekaitīgā. Starp mežiem un pļavām pretīm lūkojas lielāki un mazāki ezeri. Noslēpumainais Ješa ezers jeb Ežezers, uz kura daudzajām salām vēl saglabājušās cilvēku roku mazas kartas platlapju audzes. Dzidrais Olovets un noslēpumainais Asariņš, ūdens putnu iecienītais bižas un līčiem bagātais Solojs un apmeklētāju iecienītais Zosnas ezers, mazais Rūbežu ezers un lielais Iļs. Parks sētin nosēts ezeriem, taču Nacionālā parka sirds ir dižā Latgales jūra, jeb Rāznas ezers, kura viļņotais ūdens klaids paveras ceļinieka acīm katru reizi citādāks. Rāznas ezers pēc platības ir otrs lielākais ezers Latvijā, aizņemot teju 58 kvadrātkilometru lielu platību. Ezers ir mājvieta vairāk nekā 20 sugu zivīm, līdakām, zandartiem, zušiem, sīgām, repšiem, plaužiem, brekšiem un citām. Rāznas Nacionālais parks ir Eiropas Savienības nozīmes putniem nozīmīga vieta. Te kopumā ir sastopamas 48 retas un īpaši aizsargājamas putnu sugas. Ežezera piekrastes platlapju meži ir izcili piemērota vieta reto dzeņu sugu vērošanai. Ēnainos mežos un lauku malās guļ lieli akmeņi, it kā tie būtu izbiruši no teiksmainu milžu nestas ceļsomas. Teritorijas seja veidojusies dabas un cilvēka miedarbībā. Ezeri, pakalni un meži veido abrīnas vērtas ainavas. Tās papildina izkoptās un līdz mūsdienām saglabātās tradīcijas, amatu prasmes, īpatnēji vietvārdi, teritorijai iezīmīgas būves un viensētas. Gan par dabas radītām, gan cilvēku veidotām bagātībām jārūpējas, lai tās pastāvētu. Lūznavas un Jaundomas muižas ir simbols atzimšanai, spējai no jauna būt iedvesmojošai, dinamiskai un kopienu attīstošai vietai. Andrupenes lauku sēta ļauj iejusties īstā māju gaisotnē ar siltu pavardu, maizes smaržu, ceļmalītēm un balto cielavu pagalmā. Mākoņkalnā vēl saglabājušās Livonijas ordeņa 13. gadsimtā celtās Volkenbergas mūra pils fragmenti. Īpaši ir skats no torņa lielajā Liepkalnā,
vai no pakalniem Rāznas apkārtnē. Saulē lecot, pāri baltiem miglas blāķiem sektām ielajām paceļas tumšās pakalnu galotnes un viz ezeru zilgme. Ezeri ir gan nozīmīgi ainavas elementi, gan ievērojams dabas resurss. Izpļaujot un izvācot no ezeriem niedres, mazinās aizaugums, izveidojas no ūdens augiem brīvas un atklātas seklūdens daļas, palielinās ūdens organismu daudzveidībā. Erozijas ietekmes mazināšanai tiek stiprināts Rāznas ezera krasts. Mežos tiek veikti dažādi kopšanas pasākumi, lai veidotu labvēlīgus augšanas apstākļus aizsargājamajām un gaismu mīlošām sugām. Zeme Latgales jūras krastos joprojām veldzē ar dabas skaistumu un ļauj sajust senatnes elpu. Dabā ar izpratni.